Re, viss ēters ir te! Apsekojot Latvijas upes 19,000 km garumā, Zinātniskā institūta Bior pētnieki atraduši būtiskākos šķēršļus, kas traucē zivju migrācijai. Tie ir gan skaisti dzirnavu dīķi un dambji, kuri izveidotajās ūdenskrātuvēs patīk peldēties vietējiem iedzīvotājiem, gan mazākas un lielākas hidroelektrostacijas. Daļu no šiem šķēršļiem būtu iespējams nojaukt, tā būtiski uzlabojot zivju, it īpaši migrējošos ugu dzīves apstākļus un iespējas nārstot. Turklāt no šā gada otrās puses būs pieejami Eiropas Savienības fondu līdzekļi tieši šādam mērķim. Turpina Anda Boša. Gauja, Daugava, Venta. Šādā secībā pētnieki sarindojuši zivīm šobrīd svarīgākās Latvijas upes. Ja tajās tiktu veikti visi iespējamie labie darbi, novākti šķēršļi, piemēram dambi un hidroelektrostacijas, novērsta lauksaimniecības un meliorācijas nelabēlīgā ietekme, zivīm nozīmīgāko upju trīniekā Ventu nomainītu ogre. Šeit mēs runājam par migrējošām zivīm. Tas ir tās mūsu ikoniskās sugas – lasis, taimiņš, arī mūsu gardais nēģis, vimbas. Un šīm zivīm kritiski svarīgi ir, lai būtu atvērti migrācijas ceļi, arī zutis, protams. Vairums no migrējošām zivīm mums dzīvo jūrā, un tad, kad viņas nolem doties uz nārstu, viņiem ir svarīgi šie migrācijas ceļi, viņi dodas uz upēm, uz nārsta vietām. Pētnieki nosaukuši gandrīz 60 lielākos šķēršļus no zivju viedokļa. Komiski, ka migrējošajām sugām pats lielākais šķērslis ir Ventas rumba. Arī Daugavas lielo hes, kaskādi, kuru, protams, neviens neaicina nojaukt. Taču, piemēram, Salacā ļoti būtiskais šķērslis, Staicelas dambis, varētu būt likvidējams. Salaca mums ir kā nu, tāda etalons dabiskai lašupei, bet viņa apstājās pie Staicelas, ja teiksim, tas turpinājums. Un ne tikai lašiem, arī nēģi mums ir Salacā, kas iet iekšā. Mēs izīmējām aptuveni 60 lašus, ielikām viņiem zīmītes un skatījāmies, kur tad laši peld, kurā vietā viņi nārsto. Un arī šie rezultāti apliecināja, ka absolūtam vairākumam no lašiem šis šķērslis nav pārvarams. 2022. Gada otrajā pusē kļūs pieejami Eiropas Savienības zivsaimniecības, jūrlietu un akvakultūras fonda līdzekļi, kas paredzēti tieši šādam upju stāvokļu uzlabošanas mērķim, kopumā aptuveni 2 miljoni eiro. Latvijas pusē ar lašupēm ir problēmas, kad kapacitāte ir lielāka, kas tajās, teiksim, ūdeņos varētu dabiski šīta zivis uga atražoties pret to, kas notiek realitātē. Un daļēji tas ir saistīts ar šiem šķēršļiem. Pašvaldības, vietējās biedrības un aktīvi cilvēki, arī pats īpašnieks varētu būt tas, kas nāk ar iniciatīvu zivīm būtisko šķērsli uz upes nojaukt. Kad ir skaidrs, ka tas šķērslis var tikt novākts, visi ir gatavi, ir, teiksim, ir piekrišana vēlme to darīt, tad šī te Eiropas nauda var tikt atvērta un sniegta, lai to darītu. Šis ir ļoti labs solis, kā apsaimniekotājiem pieņemt pamatots lēmums, kā izmantot finansējumu, kurš vienmēr ir ierobežots, kā mēs varam iegūt maksimālu labumu. Pavasarī pētnieki kopā ar Zemkopības un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas speciālistiem nāks kopā, lai sastādītu jau pavisam reālu pirmo, iespējams mazāko likvidējamo upju šķēršļu sarakstu. Pirmais no tiem varētu pazust aptuveni 2023. Gadā, bet Eiropas Savienības finansējums šim mērķim būs pieejams līdz pat 2027. Gadam. Anda Boša, Ainis Kupčs, Latvijas.